Re, viss ēters ir te! Un šodien 60 gadu jubilēja visu mīlētajam aktierim Gundaram Āboliņam. Pat labam viņš ir uz skatuves, spēlē jaunā Rīgas teātra izrādē Vēlā mīle. Pats viņš piekodinājis, ka nekādas lielas ambrāžas teātri ar sivēnu, zosu, māls, večturu un gobelēnu dāvināšanu nerīkos. Līdz pēcpusdienai jubilāris aicināja savus draugus pie sevis mājās uz šampanietu un lašmaizītēm. Un senas draudzības vārdā Andrejs Volmārs atļāvās ierasties kopā ar panorāmas operatoru. Labdien! Vai, labdien! Tev zvans ir tāpēc. Man baterija nosēdās. Jā. Iekšā, lūdzu. Tā, nāciet iekšā. Tā, Gundar, te sirsnīgs sveiciens tev no panorāmas meitenēm. No meitenēm? Te rakstīts ar mīlestību no panorāmas meitenēm. Pipakūks sirdis. Sirdis. Es saprotu, ka mīkli ir no tevis un sirds ir no meitenes. Pieņemsim, jā. Jā. Un šitas te, ko mēs nedrīkstam rādīt, tas tā. Jā, nedod papīru, jo mēs viņu drīkst, tur ir grāmata. Ielūgumā Gundars bija lūdzis nedāvināt puķes, lietas un dāvanu kartes. Nostāsieties ēnā un lūksiet dāvanu, sakot, ka esat bijušais valsts domas deputāti. Nekad. Nekad! Man ir dēvinams. Nav pastieps roku. Jubilārs lūdz ziedot naudu klavieru, iegādēja savai Rīgas 6. Vidusskolai. Gundar, vai mācoties 6. Vidusskolā, tev bija īpašās privilēģijas kā Verasiņevskas bērnam dēlam? Bija diezgan, kā saka, ciets rieksts daudziem skolotājiem ar savu nu, tādu uzvedību. Bet, nu, kādu uzvedību? Nu, tādu brīvu uzvedību, bet es jau tur nebija vienīgais. Mēs jau tur bijām daudz tādu huligānu. Viena daļa te ir. Ciemos šodien man klases biedri un jaunāka skolas biedri. Pāp, še, paskaties, kas tas ir? Rīdak. Bē? Jā. Forele. Mamma! Puika forele noķēris! Vai tev arī būs foreļmaizītes? Ir lašmaizītes. Es pārķēru svaigu lasi. Un pats četros dažādos veidos sasāli lasi, un tad man kolēģi no teātra bufetes palīdzēja tās sagatavot. Skatoties izrādi Oblomovs, kurā jubilārs spēlē titu lomu, tā vien gribas pajautāt, vai viņš var teikt mans draugs Oblomovs. Tas nav mans draugs, tas drīzāk esmu kādā ziņā es pats. Nu, katra loma jau cilvēka atstāja kādu nospiedumu kļūst par fosīliju. Nu, šī ir viena no tādām lomām. Nav, draugs man ir Štolcs, bet pats es, faktiski jau tas īstais Oblomovs ir mans brālis, ja tā mēs runājam tā pavisam dēļ. Viņa pasaules uztvere, neraugoties uz to, ka viņam šobrīd ļoti grūti iet, bet viņa pasaules uztvere un tāda labestība pret cilvēkiem, tad drīzāk tas ir viņš, nevis es. Pēc šīs te jaukās pasvinēšanas diez vai jubilārs uz teātri brauks ar mašīnu. Es domāju, ka es braukšu ar mašīnu. Es pat biju domājis braukt ar diviem takšiem. Ar pirmo braukt mana cepure un otro es pats. Interesanti, kādi ir jubilāra nākotnes plāni? Kā jau tas parasti pieņems, tās vietas, kur es uzstājos, es parasti piedāvēju kādu jaunu solistu, kādu jauniņu dziesmu. Es nezinu, no viņas kādreiz iznāks, kad aptaujas laurēt vai kas cits. Ja tu gribi sasmīdināt Dievu to kungu, tad izstāst viņam savus nākotnes plānus. Nu, kādu plānu? Man ir vakarā izrāda, un rītvakar izrāda, un parīt vakarā izrāda. Tāpēc tagad arī ir tagad no rīta, pulksten desmitos, tieši tajā brīdī, kad es arī piedzimu, pirms nu, 60 gadiem, ko tur slēpt, un tad atvērto duru dienu. Te ir mani kolēģi, te ir Elvīra Baldiņa, kurai ir 100 un vairāk gadu. Viņa uzkāp 6. Stāvā bez apstāšanās. Te ir brālītis, te ir Veltis Kursten, te ir viņu bērni, te ir manas klasesbiedri, skolas biedri, mani Rādi Krustēvs bija tēva brālis. Nu tāda, ģimenisks pasākums tāds. Andrejs Volmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.